Esiet mīļi, mīļi sveicināti radio klubiņā pie ratiņa. Klāt ir maija mēnesis ar dārza darbiem, īstu, sen gaidītu pavasari, ar Latvijas neatkarības atjaunošanas dienu. Un jau nākošu piekdienu, 8. maijā, visa pasaule pieminēs 2. pasaules karā cietušos, atzīmējot kara beigu dienu. Un mēs ratiņā turpināsim ielūkoties šajā laikā 30. un 40. Gados, kad kara mākoņi brieda un gāzās pāri laikmetam un tautām. Gāzās pāri arī latviešu tautai, kuras cīnītāju liktenis bija nokļūt pretējās armijās. Jau ratiņa sarunās ar aktieri Hariju Liepiņu mēs aizskārām tēmu, cik netaisni. Vēl lieku reizi tiek sodīti tie latviešu vīri, kas tika iesaukti Vācu armijā un šodien atceras reizēs pulcējas vienkopus, lai pieminētu aizgājušos, atcerētos jaunību un skatītu viens otru vaigā. Arī šovakar ratiņā skanēs tā laika, nu kā tagad mēdz teikt Vācu dziesmas, gan jāteic bez Harija Liepiņa, kuram ratiņš, nu, ļāvis iesēt salātus un redīsus paša dārziņā, jā, lai Liepiņš nepaliek bez vitamīniem. Tā. Ne vasarā, ne rudenī, ne arī nākošajā ziemā. Tātad ar jums runās Viola Lazo un Kārlis Vakštēns pie skaņu pults grūtā darbā ar laika pārbaudi izturējušiem skaņu ierakstiem Rasmīte Daņeļevska. Bet būs arī ciemiņš, ratiņa klausītāji aicināts, kuram pateicoties ratiņā šovakar skanēs tieši šīs melodijas. Un nu viens citāts no vēstules. Ak, veco mīļo ratiņ. Ļoti gaidīju pēc 8. marta raidījumu, kad skaistās sirsnīgās melodiskās vācu dziesmas atkal satrauks ielīgsmos līdz asarām. Nu to sagaidīju 19. aprīlī, kad ar savu kaķenīti Minnu varējām dejot šo skaisto melodiju un vārdu lokā. Jā, jā, paldies jums veidotājiem un īpaši paldies cilvēkam no Jelgavas, kurš deva iespēju šīs melodijas atskaņot. Es ļoti labprāt ar šo cilvēku iepazītos, lai arī sev iegūtu šo kasetītes ierakstu, jo tās bija manas 17-gadīgas skolā patriotiski audzinātas meitenes visa mīļā, ļoti šausmīgā sāpju un asaru pilnās ikdienas Kurzemes katla kara lazaretēs dzirdētās dziesmas. Līdz sāpēm pārpārēm pārdzīvots, kad nebija iespēja palīdzēt jaunajiem zēniem, gan vācu, gan latviešu zēniem, kur gāja pret pārspēku ar pārliecību un domu par brīvu latvisku Latviju. Bija brīži, kad arī dziedājām, ne tikai raudājām. Protams, daudz vārdi ir aizmirsušies, bet tagad atnāca atkal pie manis tā, it kā tas būtu noticis vakar, raksta Valita no Zvāres. Jā, ratiņa studijā. Ir viens no tā laika jaunajiem zēniem, no Kurzemes katla, puisis, kurš gāja pret pārspēku ar pārliecību un domu par brīvu un latvisku Latviju. Ar viņu iepazīsimies. Wolken am Himmel sie ziehen, ja alle zur Heimat dahin, und sein Herz, das denkt ganz still für sich, dahin ziehe einmal auch ich. Es geht alles vorüber, es geht alles vorbei, auf jedem Dezember folgt wieder ein Mai. Es geht alles vorüber, es geht alles vorbei. Doch zwei, die sich lieben, die bleiben sich treu. Musik
jedem Dezember folgt wieder ein Mai. Es geht alles vorüber, es geht alles vorbei. Doch zwei, die sich lieben, die bleiben sich treu. Es geht alles vorüber, es geht alles vorbei. Doch zwei, die sich lieben, die bleiben sich treu. Nu, tālūk, ratiņā skan vācu dziesmas, es geht alles für über, es geht alles vorbei, pēc katra decembra nāk mais, kā dziedāts šajā dziesmā. Un tā ratiņa studijā viens no tā laika jaunajiem zēniem, no Kurzemes Katla puisis, kurš gāja pret pārspēku un gāja ar pārliecību un domu par brīvu latvisku Latviju. Viņš arī šī vakara mūzikas, ja tā var teikt, pasnieks ratiņā, tātad Jelgavnieks Imants Kapsis, labvakar Imant. Tātad mēs tik daudz reižu esam tikušies un runājuši par tādām nopietnām tautsaimniecības lietām, bet šovakar arī par ļoti nopietnām, tikai par likteņa un mūzikas lietām. Liktenis taču arī ar Imantu ir spēlējies un ļoti nežēlīgi, man liekas. Kā daudziem latviešu puišiem un ne tikai puišiem? Es nevarētu teikt, ka viņš ir nežēlīgi spēlējies un mani. Man Dievs ir dāvājis tik bagātu dzīvi, un te jāiet cauri tam grūtībām, un tad tu, ja tevi mērķis, kuru tu eji, tad ir viegli. Jābūt pārliecībai. Imants, tāpat kā daudz latviešu puiši, jūs vecumā, kā jūs vienaudži, jūs izaugāt Latvijā, pat aprecējāties, un tad nāca karš, un jūs iesauc Vācu armijā, un jūs jau laikam bijāt arī tajā Kurzemes Katlā, vismaz jūs tā esat stāstījis, par kur raksta mūsu klausītāji Valita savā vēstulē, ļoti sirsnīgā un jaukā vēstulē, kas daļai, es domāju, ir veltīta arī jums. Biju, man ievainoja Ziemassvētku kaujā, tas ir trešā Kurzemes liela kauja, un smags ievainots, un aizsūtīja man uz Vāciju. 1. Janvārī 45. Gadā man uzlika uz Lazaretes kuģi. Imant, toreiz, kad jūs bijāt Kurzemes Katlā, jūs bijāt jauns puisis, jums it kā visa dzīve vēl bija priekšā. Kas bija jūsu karstākā vēlēšanās? Tas varbūt sanais jocīgi. Jā. Bet toreiz man lielākā vēlēšanās bija. Mēs bijām bunkurī, mežā, kaut būtu miers. Kaut vai būtu tā dzīvošana tādā pat bunkurītī, bet lai tikai nebūtu karš, lai nebūtu jābaidās, kad atkal kaut kas ir, kaut kas var notikt, vai apšaud, vai tieši kaujies. Kad ja tas viss būtu pār un lai būtu miers, tā bija tā karstākā vēlēšanās. Un redziet, cik tas dīvaini iznāk, tās vācu dziesmas, tā laika dziesmas, jūs bijāt vācu armijā, it kā tas negatīvais viss varēja saistīties ar šo armiju, un tajā pašā laikā jūs šodien esat tieši tas cilvēks, kas mums atnes šīs dziesmas un saka, ziniet, tās ir viens no mīļākajām manām dziesmām, un es tās vēlos klausīties gan pats, gan arī piedāvāt citiem. Kā tas vispār var iet tā kopā, kā tas saskan? Tās ir divas tik pretišķīgas lietas, un tomēr jūs to laiku sirdīgi labājat kā gaišu laiku. Nē, es nedomāju, ka tur ir pretestība. Es nekad mūziku, dziesmas, nekad neesmu saistījis ar kaut kādu politisku pārliecību vai politisku noskaņojumu. Man ir, es braucot pa pasauli, es esmu vienmēr, kad man bijis iespējas, es nopirkt skaņu platu no tās zemes, kur es esmu bijis. Un man to ir nu, ar 15, ja ne 20 no dažādām vietām. Pirms kara ģimnazijas laikos es mācījos pie VF radio un vakaros klausījos, tur bija Dana Kors no Polijas, komīģina harmonista no Francijas, tur bija vācu karavīru dziesmas, tur bija Šveices jodleri, amerikāņu kovboju dziesmas. Tas viss un tas ir, man mūzika ir jau no bērnības ir pavadījusi. Bet galvenais prasība, lai ir melodija. Un tām dziesmām melodija bija. Un lūk, vecajā ratiņā viena no Imanta Kapša atvestajām dziesmām Du zaust man šik zāle zain, tev jābūt manam liktenim. Du zaust mein Glück Stern sein,
wolltest mich immer für alle Zeiten Šovakar ratiņā spēlējam dziesmas no vācu laikiem, no 30. un 40. Gadiem, un tiekamies ar šo dziesmu pasnieku, kas mīļ tās atnesis ratiņam, ar Imantu Kapsi no Jelgavas. Imant, reizēm mēs runājam par Jelgavu, nu, to Jelgavu, ko daudz, kas šobrīd klausās, varbūt arī nepazīst, jo gal galā Jelgava kara laikā cieta ļoti, ļoti, un no Kurzemes hercoga galvaspilsētas daudz, kas tur, diemžēl, vairs nav palicis pāri, bet pašam tie ir pusauģi un jauna puiši laiki. Kā tur ir toreiz, kad tēvu dārzniecībā droši vien bija jāpalīdz un kaut kādos brīvos brīžos jāgriež gramofons, ja? vai kā citādi? Kā tad klausies šīs dziesmas? Pa to palīdzēšanas ar tēvu dārzniecību jau bija tā, kad es tik daudz dabūju strādāt, kad es nolēmu, es nekad zemes zīpašumu man nebūs. Citiem ir pretēji. Bet tas nu tā, bet jā, tur tēvs gāja apkārt dziedādams. Darbā dziedādams? Darba, jā, viņi mūsu mājās dziedāja. Tēvs māti, es domāju, iepazinās baznīcas korī dziedot. Rekā, tāpēc jau ir tā dziedājums. Muzikāls rezultāts ir imants. Bet bija, vienmēr viesībās nepārtraukti dziedāja. Un tās bija labi, bija, zin, bet tas pats sākums, manuprāt, kas man, teiksim, deva to, bija latviešu tautas dziesmas. Un tās mēs dziedājam, tur ir melodija. Un tas man ieveda melodijā iekšā. Bet, kad to gramofonu griešanu, es atnos uz Ziemassvētkiem, vai nu tēvs mātei uzstāvinājai māte tēvam, patafonu. Jā. Tas bija pirmais Jelgavā, kas bija bez tauris. Mm-hmm. Un arī tās pirmās plates bija, un tēvam ļoti iepatikās Lapaloma. Nu, balodis, jā, bet nu, vienmēr viņš saka Lapaloma. Un tas bija satnos His Master's Voice iespēlējumā, un bija ļoti skaists. Un, zinu, vienā vakarā 4-5 reizes drillēja viņu. Un tā plata nenodila? Nodila. Nu, un tad mēs mēģinājām dabūt kādu citu uzstāvināt viņam. To iespēlējumu vairs nevarēja dabūt. Mums bija 4 Lapalomas, a nevienu no tām nepatika tēvam. Valošu būrītī īstais bija novecojis mazliet. Tas bija, bet ar tām adetiņām bija, kādreiz pietrūkās adetiņas, ja tās bija nodilušas, ir pat gadījumi bija, ka nekad nodrāši sērkots viņu iespēlušanu, tas stingrāk spiež virsu, kaut kāda skaņa var dabūt. Tas, nu, gan bija barbariski pret platēm, tāpēc mums vecajā ratiņā vienu otru platu tādu arī atnes. Bet redziet, skan vēl viena tālaika dziesma, Kannst du pfeifen, Johanna. Jūs atceraties šo dziesmu? Jā.
bet nu, tā nav dziedamā dziesma. Viņa ir dziedamā dziesma pareizi, ir vai nu valšu taktie, maršu jā, taktie. Nav līdziedamā. Bet tā ir, nu, ko dejurt. Tā tu tad klausīsimies. Jā. Pfeife weiter, Johanna, denn Pfeifen macht Spaß. Deine Lippen sind purpurn und deine Wangen rund. Mädel, was hast du für einen wunderschönen Mund? Kannst du pfeifen, Johanna? Gewiss kann ich das. Skan vecais ratiņš ar vācu dziesmām no 30. un 40. Gadiem, bet ratiņa studijā ir Imants Kapsis, kā mēs kādreiz agrāk teicām tautsaimnieks no Austrālijas, bet nu jau divus gadus Jelgavnieks atgriezies savā dzimtajā pilsētā. Imant, nemaz jau tik daudz nav to tautiešu no, kā mēs agrāk teicām, klaida latviešu, trimdas latviešu, kas tomēr atgriežas. Jūs izlēmāt to darīt. Vai jums ir viegli dzīvot Latvijā? Nu, man liekas, grūtības ir katram no mums, bet atgriežoties Latvijā, manā vecumā, kur es varu vēl dot kaut ko, vai tas ir pie likumiem, vai citās nozeres saimniecībā, jā, jūs esat ļoti man, tas man ir gandarījums, kad es vēl kaut ko spēju dot, un tas padara dod jēgu manai dzīvei. To tiešām ir liels prieks dzirdēt, un runājot tālāk par mūsu šīs dienas tematu, par jūsu atnesto kaseti ar dziesmām, vai jums neliekas tā dīvaini, jūs esat pasaulē bijis visās malās, man liekas, laikam nav kontinenti, izņemot varbūt Dienvidu polu, kur jūs neesat bijis. Āfrikā es neesmu bijis. Āfrikā tomēr neesat bijis. Un redziet, vācu dziesmās tiek apdziedāta praktiski visa pasaule, ir dziesmas par Neapoli, par Spāniju, par Kap. Un tā tālāk, un tā tālāk. Sakiet, ar ko tas būtu skaidrojams? Vai vācieši būtu tādi lieli ceļotāji, pasaules mīlētāji? Nu, pa Kaprī tā grūtāk teikt, bet ir ļoti daudz vācu jūrnieku dziesmas, un varbūt es ieskaņošu dažas no tām. Arī vecajam ratiņam turpmāk. Paldies, tas nozīmē. Un, bet ir ļoti daudz, un tur izskan caur, ka jūrnieki ar tā vientulība sajūta. Kad tu esi uz kuģa, kaut kur okeāna vidū, un tas kuģis šūpojas, vai ne, un tu vakarā ieskanas akordeons un cied. Un tās jūrnieku dziesmas, kas nāk no visām malām, pat ir, kas ir no Austrālijas, piemēram, pat to ir dziesmas. Un visur izskan cauri tās ilgas pēc dzimtenes, haimvē. Jā, tas tomēr paliek. Jā. Tātad šodien mums ir mūsu kasetītē dziesma ar nosaukumu Kaprīz zvejnieks. Tā nebūt nav sveša dziesma, mēs to ļoti, ļoti labi pazīstam un atceramies. Wenn bei Capri die rote Sonne im Meer versinkt und vom Himmel die bleiche Sichel des Mondes blinkt, ziehen die Fischer mit ihren Booten aufs Meer hinaus und sie legen ihr
Haus. Nur die Sterne, sie zeigen ihnen am Firmament ihren Weg mit den Bildern, die jeder Fischer kennt. Und von Boot zu Boot das alte Lied erklingt. Hör von fern, wie es singt. Bella, bella, bella Marie, bleib mir treu, ich komm zurück morgen früh. Bella, bella, bella Marie, vergiss mich nie. Sieh den Lichterschein draußen auf dem Meer. Ruhelos und klein, was kann das sein? Was wird dort spät nachts umher? Weißt du, was da fehlt? Was die Flut durchquert? Ungezählte Fische, deren Lied von fern man hört. Ich komm zurück morgen früh. Bella, bella, bella Marie, vergiss mich nie. Bella Marie, vergiss mich nie. Ak, Daļā Marija, neaizmirsti mani, tālūk dzied Kaprī zvejnieks. Ven by Kaprī, tālūk šī dziesma tiek nosaukta Imanta Kapša atnestajā kasetē. Latvieši to pazīst kā Kaprī zvejnieku. Jā, nu tā mums pēc šī raidījuma, pēc iepriekšējā raidījuma, kad skanēja Imanta Kapša nestās dziesmas, zvanīja jau divi vīri un teica, jā, arī mums mājās krājumā ir šis tas, un tad mums tā mazliet matcēlā stāvs, ko darīs mūsu skaņu meistar ar šīm ļoti, ļoti skaistajām dziesmām, bet kas tomēr tehniski ir grūti atskaņojums latviešu radio. Es esmu pārliecināts, ka tiksim galā, bet jā. Es tikai vien klausoties to Kaprī zvejnieku, es tā domāju, bet interesanti, no tiem, kas dzied un kam tik ļoti patīk, cik daudz ir bijuši Kaprī, Imanta vai pašam ir nācies būt? Ir tik brīnišķīgs tas Kaprī? Nē, esmu bijis. Tā man liekas mums. Nu, pieņemsim, ka tā kā dziesmā dzied. Bet es Aksela Montija. Ā, tiešām. Šodien 3. mājas, rīt 4. mājas, tātad Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas pasludināšanas diena ir pagājuši jau pagājušie 8 gadi. Un tas ir arī tas laiks, kad liktenis saved mūs kopā. Tavā skatījumā, Imanta, kas ir mainījies? Viss. Jā, Imanta, un man noteikti ir jāizmanto gadījums, ka cilvēks tāds kā tu esi studijā, un jājautā, kā tu raugies uz tiem notikumiem, kas tika saistīti ar tiem cilvēkiem, kas dienējuši Vācu armijā, un vai tiešām Vācu armijā iesaukto latviešu leģionāru tikšanos, kas notika pie brīvības pieminekļa un doma laukumā, pasaulē nesaprast. Es varbūt teiktu karavīru tikšanos. Karavīru tikšanos. Kad es lasīju, kāda ir reakcija, ne tikai Latvijā un ne tikai Maskavā, bet citur pasaulē, es neticēju, es burtiski neticēju tam, ka var būt tāda reakcija, bet tā nebija spontāna, tā, manuprāt, bija jau sākās Zviedrijā, un tur jau ir, zinām, norādījumi par to, kā tas ir sācies. Kādēļ tieši Zviedrijā, kur izdeva leģionārus, par ko pēc tam Zviedrijas karalis atvainojās. Tātad viņi atzina to kļūdu. Un tagad mēs vandam to augšā. Es netiku tam pāri, es vēl šodien neesmu ticis pāri, bet tad man bija jāsāk domāt, vai ir reāli sagaidīt, lai to, kas mums sirdīs ir gruzdējis pusgadu simteni, vairāk kā pusgadu simteni, saprastu tie, kas vēl toreiz nebija dzimuši.
šodien, šodienas pasaulē, kas ir noticis pirms 50 gadiem, lai tie izprastu. Nav reāli to saprast, bet mums tomēr, es domāju, ka ir jādara diplomātiem, un es domāju, ka tas tiek darīts, kad es lasīju interviju ar Silerāju, es dzirdēju ar Silāru, ka tur viņš bija strādājis un informējis visus laikrakstus, visus valdības iestādes, un tur nekādas reakcijas nebija. Izrēlā? Jā. Un tātad Imants ir pārliecināts, ka, protams, cilvēkiem vajag satikties, un lūk, te ir Valitas vēstules turpinājums, tātad Valita no Zvāres raksta. 8. maijā mēs atkal brauksim pa Kurzemes katla cīņu un piemiņas vietām godināt tos tūkstošus latviešu un vācu zēnu, arī vācu un latviešu māsiņas, kur ir aprakti pie Lestenes baznīcas. Un to mums neaizlieks neviens. Mūsu sirdsapziņa un mīlestība nekad neapklusīs. Lietus lāses ratiņu pārraidē skanēja vācu 30. un 40. Gadu mūzika, ko mums atvēlējis mūsu šīvakar viesis Imants Kapsis uz mīļu tikšanos nākamreiz.